Re, viss ēters ir te! Latgalē par sabiedrisko mediju veidotā satura izmantošanu reģionālajiem vai vietējiem komercmedijiem interese ir, taču skaidras vīzijas, kā to darīt, nav. Mediji labprātāk paši veidotu saturu krievalodīgajiem, taču nepietiek ar finansējumu. Vai ar sabiedrisko mediju saturu izdosies sasniegt līdzšinējos Krievijas propagandas satura patērētājus? Turpina Dinija Emeļjānova. Sabiedrisko mediju saturu būtu būtiski piedāvāt reģionālajām televīzijām Latgalē. Tā šodien Saimā pieņemto lēmumu pamatojas atbildīgās komisijas vadītājs Artus Kaimiņš. Tiesa Latgalē ir viens mēdijas televīzija, kam ir pastāvīga ikdienas programma. LRT Plus, agrāk pazīstams kā Daudzkom TV, raida Daugavpilī. Jā, šita iniciatīva mums liekas kā ļoti pareiza, tāpēc, ka mums nav tik daudz līdzekļus, lai savus žurnālistus atsūtā Ukraina, piemēram. Mēdija īpašniece atzīst, ka viņu interesētu atsevišķu ziņu sižetu pārraidīšana savā televīzijas kanālā un pārpublicēšana sociālo mediju kontos. Likums gan paredz, ka jāizmanto viss raidījums, nevis atsevišķi tā materiāli. Šobrīd LRT Plus programmu pārsvarā veido izklaidējoša un informējoša satura raidījumi latviešu un krievu valodās. Un jārunāt par to, ko mēs varam dot krievvalodīgai auditorijai bez finansējuma, valsts finansējuma, mēs jau šodien dodam maksimumu, kuru mēs varam. Sabiedrisko mediju saturu šoreiz gan radio jau iepriekš izmantojis Daugavpilī, Rēzeknē un Jēkabpilī raidošais Divkrastu radio. Ārkārtas situācijas laikā, kad mēs sadarbojamies ar sabiedriskajiem medijiem un Latvijas radio pirmās programmas ziņas, izmantojam savā ēterā noteiktu laiku. Jā, tas bagātināja ziņas, turklāt vēl arī mūsu cilvēki arī slimoja tajā brīdī. Šī mēdija īpašnieks slēž, ka, lai gan ziņas viņi raida latviešu valodā, mūzikas gan dažādās valodās, un tāpēc apmēram 40% viņu auditorijas ir krievvalodīgie. Komunikācijas pētniece, kas seko līdzi vietējai mediju telpai Latgalē, vērtē, ka šiem mēdījiem patiesi ir savu krievvalodīgie skatītāji un klausītāji, taču viņi tos patērē vietējo, nevis valsts mēroga ziņu dēļ. Pārņemot, pārmetot saturu no viena uz otru, vai mēs spēsim mainīt šos te auditorijas plūsmu, nu, tas ir ļoti grūti prognozējums. Un, manuprāt, tas arī savā ziņā ir nu, tāds spiediens arī uz sabiedriskajiem medijiem un, protams, arī finanšu un resursu jautājums. Šonedēļ Saimā bija paredzēts arī vēl atsevišķi diskutēt par Latgales mediju telpas stiprināšanu. Jāatzīmē, ka Latgales elektroniskie plašaziņas līdzekļi jau šobrīd papildus saņem atsevišķu finansējumu mediju atbalsta fondā. Šogad sadalīti 117 000 eiro. Dinija Jemļanova, Māris Justenis, Bikauskis, Latvijas televīzija.